Un, turpinoties siltam un sausam laikam, Latvijas austrumu daļā joprojām spēkā brīdinājums par paaugstinātu ugunsbīstamību mežos. Vai septembra pēdējā nedēļā parādīsies arī rudenim raksturīgāka laikapstākļa lietus un temperatūras pazemināšanās? Nu, to daļu arī skaidrosim plašāk ar mūsu ekspertu. Kolēģis Toms Brits mums pievienojies. Labrīt. Labrīt. Brīvdienās tika prognozēts, ka vietām pirmā rudens salna varētu būt. Sevišķi Vidzemē dzestras naktis, arī tu pats stāstīji piekdienu, vai ir kaut kur piepildījies arī tas? Nav piepildījies. Pirmā salna joprojām Latvijā nav bijusi šoruden. Zemākā temperatūra vakar rītā bija Rūjienā 4,8 grādi. Visticamāk Valkā bija vēl augstāks, jo Igauņu meteo dienests Valgā fiksēja 3,7 grādus. Domājams, ka Valkā tā temperatūra daudz neatšķirās. Pie mums Latvijā salna nav bijusi, bet Igauņiem abus rītus, gan šorīt uz ziemeļiem no Tartu, gan vakar rīt ir 0-1 grāds gan gaisā, gan zāles augstumā droši vien temperatūra ir pat zemāka. Bet mēs pirmo salnu vēl droši vien vēl gaidīsim kādu laiciņu. Un skaidrs, ka šajā septembrī siltums ir saglabājies diezgan ilgi un arī turpināsies, kā es saprotu. Vai šis ir... Rekords silts septembris, kā tas Jā, izskatās. Nu, bet sajūtām jau šķiet, ka uz to velkam, jo tās vasaras sajūtas jau īsti nepamet. Brīvdienās tā kā bija vēsāks, bet tuvākās dienas atkal siltāks. Un te griez, kurā virzienā gribi statistiku, visur priekšā ir rekordi. Šeit ir vidējā temperatūra līdz šim septembrī. No 1. Līdz 22. 17,2 grādi Latvijā, norma ir 12,9 grādi. Tas bija 30 gadu periods, jā? Ja? 30 gadu periods, 30. No 91. Līdz 2020. Gadam šajās dienās tad tā temperatūra ir bijusi 12,9 grādi, bet šogad tas ir par nu, gandrīz 5 grādiem siltāks. Bet ja mēs paraugāmies, kā tā temperatūra ir gājusi pēdējā mēneša laikā, tad tā melnā līnija ir norma kopš nu, pēdējais mēnesis, kopš 21. Augusta līdz 20. Septembrim. Nu, un tā sarkanā daļa ir tā, kur mēs esam visu laiku atradušies. Sarkanie punktiņi ir pie tām dienām, kad ir bijuši arī karstuma rekordi. Ja mēs piedzīvotu šādu novirzi no normas vasarā, mums ir tādā ziņā paveicies. Jūlijā vai augustā mēs dzīvotu ārprātīgā karstuma vilnī. Temperatūra regulāri būtu virs 30 grādiem, arī sausums droši vien būtu ārkārtējs. Par laimi šis anomālais siltums ir uznācis rudenī, ka to mēs relatīvi varam baudīt, nevis no tā ciest. Un temperatūra zem normas, tā pavisam simboliski pēdējo reizi tur bija vienu dienu 21. augustā. Un arī šīs pēdējās dienas, kad it kā kļuva vēsāks, laiks joprojām ir siltāks nekā tam vajadzētu būt septembrī. Un vēl viens tāds statistikas grieziens te nākamajos ciparos redzēsim. Dienas septembrī, kad temperatūra kaut daļā Latvijas sasniedz 20 grādus. Un tajā 30 gadē, kas bija no 61. Līdz 90. Gadam vidēji katru septembri bija 9 tādas dienas, kad kaut kur Latvijā ir 20 grādi. Iepriekšējā 30 gadē tās ir 12 dienas, pagājušajā gadā tās bija 26 dienas, gandrīz visu septembri tā arī turējās ap 20 grādiem. Šobrīd no 22 septembra dienām, kas ir pagājušas, 21 ir bijusi ar 20 grādiem Latvijā. Tikai vakar, pirmo dienu, nekur nebija 20 grādi, šodien atkal būs, un tādēļ turklāt ir tā zvaigznīte, jo šis skaitlis turpinās augt. Pēc prognozēm izskatās, ka būs līdzīgi kā pagājušajā gadā 26 tādas dienas, visticamāk arī būs. Jā. Nu, tu jau tad pieminēji, ka ies atkal temperatūra skala. Stabiņš pacelsies uz augštuvākajās dienās. Kāds tad laiks kopumā šodien iezīmējis? Vai tas ir vienvirziena vasaras atgriešanās vai tomēr nu, jūtīsim tās urdenes elpiņas? Arvien grūtāk tai temperatūrai kāpt uz augšu un noturēties. Rītdiena būs siltākā diena šajā nedēļā ar 20-24 grādiem saulains laiks vasarīgs. Trešdien jau sāks parādīties lietus mākoņi un temperatūra joprojām ap 20 grādiem. Ceturtdien arī brāzmaināks vējš, bet nedēļas nogalē izteiktāk temperatūras līdēs uz leju. Nu, brīvdienās jau atkal līdzīgi kā šajās lielā mērā temperatūra ap 13-18 grādiem. Tuvāk normai. Svētdien jau vietām tikai mazliet virs 10 grādu atzīmes, bet nakti šonadēļ būs atkal siltākas no salnām noteikti nebūs nevēsts. Bet te noslēgumā vēl gribu parādīt kadrus no vakardienas. Sociālajos tīklos saņēmu ļoti daudz fotogrāfiju un video ar strīpām debesīs, kādas bija novērojamas. Es
starp citu, es pats redzēju, un es domāju, jā, ka man tikai man tā šķita. Jā, jā, jā. Tās ir strīpas, kur pie vainas ir cilvēks lielā mērā, bet nu, tā kombinācija dabā. Strīpas, kas paliek kondensātā aiz lidmašīnā, meta ēnu uz zemāk esošiem mākoņiem. Un šī kombinācija nav pārāk bieža, kad augstu atmosfērā, kur lido lidmašīnas, gaiss ir pietiekami sauss, lai mākoņi neveidotos, bet pietiekami mitrs, lai saglabātos šī kondensāta svītra. Un zemākā atmosfēras slānī ir plāna mākoņa segus, kurienes tad tā ēna var uzmesties. Un šāda kombinācija tiešām nav bieža, vēl apvienojumā ar to, ka tā septembra saulīte arī vairs nav ļoti augstu debesīs, bet tā ieslīpi to ēnu, radot tādu pietiekami plašu un garu. Un līdz ar to tas skats bija diezgan neparasts. Vienā brīdī Rīgas centrā bija pat tāds krusts virs pilsētas uzmeties. Tā kā cilvēki bija diezgan satraukušies. Un vēl pavisam īsti noslēgumā par to, par ko jums būs jāstāsta visticamāk nedēļas otrajā pusē ziņās Atlantijas okeāna viesuļvētru sezona, kurai šajā brīdī bija jābūt kulminācijā, ir ārkārtīgi mierīga bijusi. Vētru ir ļoti maz, neparasti maz, lai gan okeāns un Meksikas līdz Karību jūri ir ar rekordu augstu ūdens temperatūru, kurai būtu jāveicina viesuļvētru veidošanās, bet atmosfēras cirkulācija ir bijusi tāda neveiksmīga, lai veidotos vētras, bet lūk tā sarkanā zona, kas ir iezīmēta, tur šajās dienās sāk veidoties spēcīga viesuļvētra, kura visticamāk jau nedēļas vidū sasniegs Kubas rietumu daļu, un ceturtdien, piektdien no rītiem jums visticamāk būs jāstāsta, ka tā sasniegs Floridu. Prognozes pagaidām vēl tādas šaubīgas, mainīgas, kur tā virzīsies un cik spēcīga tā būs, bet šobrīd, nu, teiksim, tā situācija ir bīstamākā. Prognozēs, kāda tā šajā sezonā ir bijusi. Visticamāk, Floridai trāpīs Helēnas augstvētru un Helēnu. Būs jāpiemin šonedēļ. Nu, paldies par visaptvarošo prognozi, gan Amerikas krasti, gan arī pašmāju vasaras turpinājums virs normas paliekot vēl kādu laiku. Tomas Brits stāstīja par to, kas aktuāls